Gatavo ar smaidu. Šajā raidījumā parādīsim to, ka dzīvot un neist veselīgi var viegli un ar smaidu. Gatavo viegli, lelde, un par brīvu gaisotni eksperta dīvānā būš atbildīgs es, Jurģis Bokāns, tetovētājs un multimākslinieks. Lelde Cīrule, uzņēmēja, kopā ar vīru Ivaru Cīruli vada sporta biedrību Gold Barbell. Divu bērnu mamma, veselīga un aktīva dzīvesveida popularizētāja. Palīdzējis izveidot atbilstošu ēdienkarti un gatavojusies sportistiem pirms svarīgām sacensībām. Katrā raidījumā viesosies divas ar sportu un veselīgu dzīvesveidu saistītas personības. Viens no viņiem palīdzēs ēst gatavošanā, otrs piebiedrosies man ekspertu dīvānā. Nākamajā raidījumā abi viesi mainīsies lomām. Labrīt visiem šajā skaistajā sestdienas rītā! Labrīt! Ja gadījumā jūs skatāties raidījumu Gatavo ar smaidu, tad tas nozīmē, ka jūs esiet pamodušies. Pie mums viesos kāda ļoti interesanta un Latvijai netipiska sporta veida pārstāvi. Jurģi, vai tu spēsi no dažiem faktiem uzminēt, kas ir šis sporta veids? Mierīgi. Pirmām kārtām, tas ir komandas sporta veids? Badmintons. Nepareizi. Labi. Došu vēl vienu iespēju. Šī sporta veida aizsākumi ir meklējami kādā Anglijas pilsētā, no kuras nosaukuma arī cēlīja šis sporta veids. Biljardija? Nē, es došu vēl vienu iespēju. Latvijā šī sporta veida lielākie panākumi ir bijuši 1993. Gadā. Nu, tajā gadā var teikt arī tas viss ir aizsācies. Nav ideju. Nu, kaut ko vismaz, kaut kādu vajag. Ar bumbu saistīts? Jā, bet šajā sporta veidā šī bumba ir nedaudz savādāka nekā ierasts. Nu, vismaz tagad mēģina atbildēt. Regbijs. Pareizi. Līdz šim brīdim es nezināju, ka Latvijā spēlē regbiju arī sievietes. Pie manim ciemos ir Zane, Sirsniņa, Kukaine. Labdien! Virtuvē man palīdzēs ilgadais regbija spēlētājs Leno Bramanis. Čau, labrīt visiem! Leno Bramanis jau 20 gadus spēlē regbija klubā Miesnieki, kuri ir daudzkārtēji Latvijas čempioni un kausa ieguvēji gan regbijā 7, gan klasiskajā regbijā 15. Ap 50 spēlēm ir aizvadījis Latvijas izlasē un piedalījies daudzos un dažādos starptautiskajos turnīros un kluba labā iegūtas daudz un dažādas godalgas un trofejas. Šodien pagatavosim ļoti vienkāršus, bet ļoti gardus un veselīgus ēdienus. Pirmais būs lasis ar dārzeņiem, lasi mēs marinēsim, lai garšīgāk, un desertā būs ļoti interesants, bet ļoti vienkārši pagatavojams sēdiens, tas būs pupiņas ar šokolādi. Garšīgi. Garšīgi, ja pupiņas ar šokolādi. Nu, ko mēs sāksim, tu varētu griezt lasi, un es tikmēr sagatavošu viņu iemarinēšu. Kā tu vēlies, lai viņu sagriež? Tādos gabaliņos. Un šeit liec šajā bļodā. Marinēsim mēs lasi ar ingveru, sagriezīšu smalki ingveru, sojas mērci, pieliksim klāt sweet chili mērci un nedaudz sāli. Un tas būs arī viss. Kamēr tu griezi, varētu kaut ko pastāstīt. Jums tāds ļoti spēcīgs sporta veids, kur... Nu, cik es zinu, jābūt droši vien lielam spēkam, lielai muskuļu masai. Kā jums ir ar ēšanu? Kas jums ir pats svarīgākais? Jā, ēšana tas ir ļoti svarīga lieta, jo regbistiem vienmēr ļoti garšo daudz paēst. Ir nevienreiz bijušas tādas lietas, kad braucot tālajos braucienos regbija spēlētāji viesnīcā apēda vairāk nekā viesnīcas cilvēki tur kopā. Visas brokastis visiem noēda un citiem nepaliek. Vienmēr garšo daudz gaļas sātīgi ēdienu, lai būtu tā enerģija, ko laukumā izlikt. Nu, un jums jau nav tas, ka jāietur kāda diēta, ja? Jums tieši otrādi. Nē, mums ar diētām nav problēmas. Jums ir paveicies. Jā. Kā saka, to, ko ziemā uzēdam, to vasarā nodzinam. Kā meitenēm ar diētu? Meitenēm? Viņš tagad nezinu, ko atbildēt par meitenēm un diētu. Vai tev ātrāk iet nekā man? Man tad marināde vēl nav gatava, bet nu nekas. Palīdzēšu.
Baigi jau nebūs ko palīdzēt, bet nu... Kas? Tāpat kā regbijā, komandu darbs? Komandu darbs. Lai sanāk. Pastāsti varbūt vairāk pašu regbiju, došiņ daudzi skatītāji nezin, nu kaut kāds knifiņus vai noteikums, kas tāds interesants tieši regbijā, atšķirīgs no citiem sporta veidiem. Kāpēc atšķirās bumba? Tas ir pirmsākumos, kā nu tur īsti tur bija. Man visu laiku nāk galvā, kad no sākuma bija ne tikai Anglijā, bet bija laica āda tā ovālā. Bija tas kaut kur es lasīju internetā vienreiz. Anglijā, tur, kur bija tas dubuļa laukā pirmos, ko spēlēja, tur arī bija. Nu, āds sašūt ovālu. Nu, laikam jau pats galvenais regbijā ir, kad bumba ir jāpiespēlē tikai vienīgi uz aizmuguru. Viņi nedrīkst mest uz priekšu. Uz priekšu var tikai aizsist ar kāju. Kaut kas līdzīgs, kā amerikāņu futbolā, tad tur ir drīkst mest uz priekšu, bet šeit viss piespēles ar rokām ir tikai uz aizmuguri. Bet tu pats slāvi tā kā priekšu. Un pašam arī jābūt nedaudz aizmugurē. Nē, vai tā drusciņ jā, pats var tā kā līnijā. Pagriezties. Jā, jo tas būs uzreiz pārkāpums, ja iedos cilvēkam piespēli uz priekšu. Tiks apstādināta spēle un būs tā saucamā cīņa. Sišana pa vārtiem. Tas ir papildu punktu gūšana, kad ir vai nu ienests piezemējums, vai ir sots kādā no laukuma vietām, kur norāda tiesnes, un no tās vietas drīkst izpildīt ar kāju sitienu pa tāda veida skaistiem vārtiem, kur var gūt 3 punktus papildus. Un pēc piezemējuma 2 punktus. Nu tā, re, kur mēs komandas darbā esam iemarinējuši vasi. Sagriezām smalki ingveru, pielikām olīveļu, jo cepot mēs nelietosim dubultā vairs olīveļu, tad sojas mērci un sweet chili mērci un nedaudz sāli. Man personīgi ļoti garšo šajā marinādē un viņa arī ātri iemarinēsies, tā ka mēs arī tūlīt varēsim likt uz cepampanas un cept. Kā tev vispār pašam ar reiz gatavošanu ikdienā sanāk gatavo? Jā. Sanāk un pat patīk. Un pat padodās. Un pat arī un pat padodās. Ēd. Zivis, gaļas, citiem arī. Nu, līdz šim vismaz saka garšo. Mums kaut kā trāpījušies raidījumos tādi vīrieši, kas mā gatavot ēst. Tad liekam šeit to plašu filejus un otrā pusē mēs saliksim dārzeņus. Dārzeņus mēs šoreiz liksim ķiršu tomātiņus, var jau likt kādi garšo, kādi ir mājās, bet vislabāk, ja lasi cept, likt tādus, kas ātri izcepjas, lai ir gatavs visu reizē, gan lasis, gan dārziņi, jo lasis ātri izcepas, un tad arī mēs izmantojam tādus dārziņus, kurus arī nevajag ilgi gatavot. Mums ir paprika un vēl cukīni, to mēs visu tūlīt sagriezīsim un uzliksim uz paplātes. Apsmidzināsim ar eļu, balzamiko un nedaudz sāli. Regbīsti varēs paēst no tāda ēdiena, vai tomēr viņiem pietrūkst kartupeļi? Arī kartupeļi, bet jā, divi paēdi. Divi paēdīs, jā. No malas izstāsts diezgan nežēlīgs sporta veids. Kā ir ar traumām? Nu, īstenībā traumām jau ir tā, kā ziemā sagatavojās, tā vasarā var novilkt visu sezonu. Protams, ir arī izņēmumi daudz dažādi, kur ir daudz dažādas traumas, vairāk jau ceļiem, pleciem, tāpēc, ka trieciens ir ar pleciem un potīts, mugurkauls. Man personīgi ir bijušas visā karjeras laikā tikai divas. Viena ir laustas ribas, un Izrēlā man izlases spēlē pleci izlauza. Tas arī viss. Protams, iedalīts laukums ir katram savs, katram sava mala, sava puse, katram savu pozīciju. Pārsvarā visu, kā saka, melno darbu dara uzbrucēji, tāds kāds es, tie vienmēr lielāk augumos un vairākam ir jādarbojās tieši kontaktcīņās, rakos un tā tālāk. Tad ir vieglākie spēlētāji, kam principā tik iedots viena no pēdējām pozīcijām bumba, kuriem ir galvenais uzdevums ienest. Kā ir darīt melno darbu, bet viss bumbas ienest kāds cits? Labi. Tā kā mēs jau iepriekš minējām, ka tas ir komandas darbs, tad, ja strādā komanda kā mašīna viena vesela, tad tas rezultāts būs daudz labāks, tiklīdz kāds tur kaut kur. Gribēs izcelties? Izcelties ar pārgalvību vai tam līdzīgi, tad attiecīgi dabūs
vairāk pastrādāt kāds cits. Un tas jau tā īsti labi jau nesanāks, kā gribas. Tie ir jau zinām tie līderi, kurus vajag piesekt. Protams, ir trīs galvenie cilvēki, kas, kurus, kā saka, regbijā klopē visvairāk. Tad tie ir saspēles vadītāji. Devītais numurs, kurš ievada bumbu, tad astotais numurs, kurš ceļās un pirmais iet kontaktos, un desmitais numurs, kas ir saspēles vadītājs, kas pārsvarā vada visu komandu, kur viņam dot pa labi, pa kreisi, ej atpakaļ. Un tos, jā, tos vaktē visvairāk. Numuri nemainās citās komandās? Tas nav numurs uz krekla, tā ir vairāk pozīcija, kurā spēlē cilvēki. Apslakam ar olīveļu. Ar sāli, varbūt nedaudz piparus. Jā, garšu jau sarūdīšu. Un es domāju, bišķiņ balzamiko. Sapūtīsim viņiem virsu. Lai pikantāki. Piparu arī liksim? Jā, ieliekam varbūt piparu. Varbūt citronu piparu? Jā. Darēs, jā? Jā, tā kā mēs zivi ēdam, tad citronu piparu būs. Būs labi. Sāksim gatavot desertu, kā jau es teicu, tas būs ļoti vienkārši, bet interesants. Un tur būs divas sastāvdaļas. Tikai pupiņas, kārbiņa pupiņas. Nolēju, protams, to šķidrumu un arī noskaloju ar ūdeni to šķidrumu. Un 150, apmēram 150 gramu melnā šokolāde. Un tā kā gatavosim, ka būs silta šokolāde, pieliksim vēl kādu karoti. Kokos eļu. Es eju gatavot kausēt šokolādi. Labi, tad man ir... Jā, saber pupiņas un tad blenderēsim. Jā, labi. Ir dzirdēts, ka regbijs esot džentelmenu spēle. Kā saka, visiem noteikti iesaku noskatīties filmu Džentelmeņu kots. Tur arī mūsu regbija pirmsākuma cilvēks skaidri un gaiši pasaka labu frāzi, kad regbija vai nu tu spēlē, vai nu tu nespēlē. Un tāpēc arī tas džentelmeņu kots, tas viss nosaukums ir no tā, kad nu, tu uznāc uz laukumu, tu esi gatavs cīņai un tad nocīnies, bet tiklīdz tā spēle beidzās, tad visi kā viens iet uz trešo puslaiku, kur savstarpē pārunā, uzsīt viens otram pa plecu, kā gāja. Cik forši sanāca, kā tu man apčakarēji uz laukumu, aizskrēji garām vai izvairījies, cik labi tu man paņēmi, kas pa tvērienu bija, man vēl tagad sāp un tā tālāk. Un kopistiski visi iedzer alus, apmainās ar slipstēm, pasaka vēl kaut ko labāk un pavadu vakaru tādā gaisotnē. Kāda pieredze ar ārzemju, varbūt ēdieniem? Ar ēdieniem? Ar ēdieniem īstenībā... Maskava, jā. Ar ēdieniem ir jautri, jo parasti ir tā, kad aizbraucot uz citām valstīm, ēdienas ir, ēst gribās, bet īsti nezinu to sastāvu, kas tur īsti ir. Un pēdot, nākamā reakcija diezgan daudziem, kuram švakāks organisms, cik ilgi kurs tad nu var noturēt, un tad nu ir... Vai nu nāk ārā, vai nu meklē kādu citu iestādi, kur pasēdēt kādu laiku, bet tas laikam visvairāk, man liekas, kad klimata maiņas varētu būt tālākām valstīm, tuvākajām pārtikas sagatavošana, vai varbūt tās nolūks, pretinieki komanda ir atbraukusi un tā tālāk, tas jau, to mēs nevaram zināt, bet ir jautri, jā. Eiropā vai? Siltajās un īstenībā mēs esam tāli, kur karte, kur jau tālu ir bijuši ārpus arī Eiropas, Dienvidāfrikā, gluži nē, bet ir, kas arī līdz Dienvidāfrikā ir aizbraukuši, bet, piemēram, Arāba Emirāti, Dubajā, Izrēlā. Kā ir tām saulainām zemēm? Tur tieši karsts ir. Jā, ir karsti. Tāpēc parasti, ja ir iespēja, tad atbrauc daudz laicīgāk un vismaz cenšās atklimatizēties, lai var izturēt to periodu uz laukumu, jo tiešām. Un citas siltajās valstīs arī, piemēram, kā Dubajā, viss sacensības notiek vakarā. Nu, re, pasties, cik vienkārši kausētā šokolāde, nedaudz kokos eļa, un tagad visu sablenderēsim. Sablenderējām
masu, protams, vislabāk ir sablendrēt tā, lai viņa ļoti tāda krēmīga, bez tiem gabaliņiem ir. Un liekam pa maziem trauciņiem un liksim leduskapī, jo viņa jau tagad no tās šokolādes tāda pasilta ir, un tā viņa leduskapī paliks tāda stingrāka. Un īstenībā sportistiem šāds saldais ēdiens ir ļoti labs. Tur pupiņas ir, kas ir olbaltuma avots. Šokolāda enerģijai. Šokolāda enerģijai un laimei. Garšīgs un īstenībā arī sātīgs, tāpēc ar šādi mazi trauciņi pilnīgi pietiek. Nu, es nezinu, vai regbi īstiem pietiks, bet... Diviem. Diviem, pietiks. Nu, tu pat diviem, man liekas, nepietiks. To vajadzēja divās lielās glāzēs, vai ne? Jā, tas jau izskatītos tuvāk, jā. Nu, saliksim pa tiem trauciņiem un liksim leduskapī. Nu ko, labu apetīti, ķeramies pie ēšanas. Ēšos, kas mums te sanāks, ja? Jā, pats interesantākais ir tas, ka tas lasis tik ātri iemarinējis, ka var just tās nu, visas jā. Garšas apmaisījām un visu un likām uz paplātes cepties. Jā, Leno, ar palīdzību tev sanāk ļoti labs lasis. Centos. Kādās valstīs ir izdevies spēlēt, iznācis un kur ir bijis interesantākais? Kāds stadions varbūt vai kāds spiltākās atmiņas? Jā, valstīs jau īstenībā ļoti daudzās. Ir labi jāpadomā, jāpaskait, kur tik nav būt. Bet ir, protams, spiltākās. Tās ir tālā Arābu Emirāti, kur skaisti nepierastais tuksnes. Un tuksnešu vidū uzceltais stadions ar zaļu zālai, kas ir netipiski tai vietai, bet visi skaisti strādā, skaisti izskatās un turnīrs, kurš tur toreiz bija izveidots pasaules kausas un papildus arī klubi tur spēlēja par savādākiem kausiem, ļoti profesionāls un ļoti foršs. Un kādi ir bijuši tie lielākie sasniegumi ārzemēs spēlējot? Mums ir tradicionāli kā komandai katru gadu braukt uz Amsterdamu. Amsterdamā mēs esam tikuši, nu, tur tenī Amsterdams klubā, nevis klubā, bet sacensībās piedalās pasaules labākie spēlētāji, tiek algoti, savākti, izveidota komanda, tur ir daudz dažādas komandas, kur ir labas balvas finālos, un protams arī, un tāpēc viņš skatās viens no prestižākajiem sacensībām kā tādām, un Latvijas komandai, mums miesnieku komandai, mums ir izdevies tikt ļoti augstu. Veiksmīgi esam tikuši līdz saldēdienam. Ar jauno sastāvdaļu pamēģināsim, kā tas ir sanācis. Man liekas, ka jābūt ir garšīga. Ja būs garšīga, tad pēc tam uztaisīsim komandai. Ir neticami labs īstenībā. Negaidīti. Pupiņas ar šokolādi likās. Izklausās dīvaini. Izklausās dīvaini, bet garšo labāk nekā izklausās. Garšo ļoti labi. Tas tiešām ir... Ja būtu labāk vēl samalies, ka nevarētu just vispār nekādas gabaliņas, tad būtu vēl labāk, bet tā masa, tas sastāvs un tā garša atgādina trifeļu tādu garšu. Ja ņem vērā, ka sportisti vēl jau vairāk ir tie cilvēki, kas skaita, kā viņi uzņem savas olbaltumvielas, nu tad nu, manuprāt, nav nekas labāks par saldo. Es pat teiktu, garšo diezgan pēc tāda izsmalcināta deserta. Mm. Un tas ir tikai no divām sastāvdaļām. Un tā zemenīte atsveidina kausāli. Man saldēdieniem ļoti garšo, kad ir klāt kaut kas skāps. Kaut kas salds un kaut kas sāks. Svaigumu, iedot to svaigumu. Plika tā pupiņu masa tomēr bišķi pa stipru pa šokolādīgu, nu, varbūt kādam patīk arī tā, bet, nu, prasās kāda odziņa klāt, kāda mērcīta. Nu? Kausāli. Vajag aprēķināt, cik mums komandai vajadzēs. Spaini, pupiņas. Kasti ar šokolādi. Divas blenderis. Jā, viens droši vien nokausies. Jā. Labi, varam mēģināt.
Dārgie skatītāji, cerams, ka jums noderēs mūsu idejas un iesakam noteikti pagatavojot šīs receptes mājās, jo tas ir pilnīgi katram spēkam, jo tas ir ļoti vienkārši, vai ne? Bija vienkārši? Vienkārši un garšīgi. Veselīgi, sātīgi un garšīgi. Liels paldies manam lielajam palīgam virtuvē. Nu, par ko? Un tev dāvaniņas no mūsu atbalstītāja Dobels dzirnavnieka. Paldies! Un, protams, ka jums vajadzīga gaļa, un tāpat paveicies, ka mūsu atbalstītājs arī ir nākotnes gaļas pārstāds un dēlums. Jā. Paldies, paldies. Atbrauc! Paldies, paldies! Nu, ir pienācis laiks novērtēt ēdienu. Izcili garšīgos ēdienus. Izcili garšīgos ēdienus, un par lasi es lieku tā kā... Vienu kārtīgu piparu. Piparu, jā, jo bija tiešām garšīgs sulīgs. Saldējs uzreiz šate. Nu, labi. Lasis sātīgs, labs, viss vajadzīgs. Es lieku vienu avokādo. Nu, un par saldo, tas tiešām ir mans atklājums. Un par saldo es dodu tādu kārtīgu lielu augu, kas pišķiņi atgādina arī degbiju bumbu. Nu, paiet, kur man tās rokas saka lieli. Nav man šokolāde. Tas jau nekas. Tas viss pieder pielies ar šokolādi. Kur man jāstās? Centrālajā šajā. Šitajā? Varbūt šitajā. Bet kur man šitā galva turēt labu apetīt? Ka neesat ēduši saldas pupiņas vai kaut ko tādu? Nu, te jau uzreiz prasās pateikt pēc pieredzes. Redzēsim vēlāk. Ka nav kā Krievijā. Jauni! Dīvāniņā bija paredzēts Leno, bet viņš ir tagad... Viņš! 150 grāmies, cik atmēram tās pupiņas tur bija? Tur bija bunģiņa, mazā bunģiņa, nu parastā bunģiņa pupiņas un atmēram. Principā priekš komandas spainas ar pupiņā, kasti ar šokolādi. Divas blenderis. Jā, viens droši ir nokausies. Jā. Labi, varam mēģināt. Būs labi, jā? A ko tu tur skatījies? Labdien, skatītāji! Paldies, ka jūs skatāties mūsu raidījumus, paldies, ka jūs esat aktīvi, ka jūs komentējat. Jūsu komentāri mums ir ļoti svarīgi, mēs izlasām katru komentāru. Paldies par jūsu aktivitāti un par šo aktivitāti mēs jums gribam dāvināt šo skaisto, brīnišķīgo, ar rokām darināto velosipēdu Barons Velo Velosipēds, kas ir vienīgais eksemplārs šāds Latvijā. Tad maija beigās Dobeles pilsētas svētkos noslēgumā mēs izlozēsim vienu veiksmīgāko, aktīvāko un atraktīvāko mūsu sekotāju, un kas tiks pie šīs super balvas, pie šī velosipēda. Paldies, ka jūs mums esat, paldies, ka jūs skatāties, un turpināt būt tikpat aktīvi arī turpmāk.